Re, viss ēters ir te! Jā, bet ārkārtējā situācija izsludināta Latvijas medicīnā. Tas esot arī pēdējais signāls sabiedrībai, ka situācija ārstniecības iestādēs ir ļoti sarežģīta un ir nepieciešams ik viena atbalsts cīņā ar COVID-19. Turklāt, pateicoties ārkārtas situācijai, ārstniecības iestādes arī varēs brīvāk rīkoties ar saviem resursiem, piemēram, atsaukt cilvēkus no atvaļinājuma. Vairāk Madara Līcīte. Ārkārtējā situācija veselības aprūpes nozarē nozīmē, ka slimnīcām būs plašākas iespējas ātrāk un izlēmīgāk rīkoties ar to rīcībā esošajiem resursiem. Šī ārkārtas situācija, protams, tā mums dod iespēju mobilizēt resursus, mobilizēt personāla resursus, atsaukt kolēģus no atvaļinājumiem, lai iesaistītos pacientu ārstēšanā, bet no otras puses tas mūs ir novedis pie situācijas, kad virknēji pacientu mums būs pakalpojumi. Jāatsaka vai jāierobežo. Ir tādas nozares, kur pacienti, ja viņa veselības stāvoklis nedraud pasliktināties tuvāko 2-3 mēnešu laikā, tad šāda veida ārstniecība šajā brīdī būtu atliekama. Un ja līdz ar to arī mūsu pacients arī šodien mēs pārvedam uz zemāku līmeņu slimnīcām, ja nav nepieciešama pacientam tāda universitātes slimnīcas līmeņa ārstniecība. Ar visiem, kuri bija iecerējuši saņemt plāna veida veselības aprūpes pakalpojumus, sazināsies ārsts un informēs par atliktajiem pakalpojumiem. Atliekot pakalpojumus, pacienti saglabās vietu rindā. Vienlaikus ir virkne pakalpojumi, kurus slimnīcas turpinās sniegt, piemēram, onkoloģijā, orgānu aizstāšanā, hematoloģijā un citās jomās. Madara Līcīte, Latvijas Televīzija.